Aizvadītā gada nogalē būvniecības darbi noslēgušies Daugavpils 15. vidusskolas sporta zālē. Skolēni un pilsētas basketbola komandu spēlētāji pavisam drīz iegūs pēc augstākiem standartiem aprīkotu vietu sporta stundām un treniņiem, bet Daugavpils sporta objektu, kas varēs uzņemt arī valsts līmeņa sacensības. Jautājums par 15. vidusskolas sporta zāles renovāciju bija aktuāls jau sen. Viena no pilsētā lielākajām skolu sporta zālēm nebija pieredzējusi kapitālo remontu kopš mācību iestādes atvēršanas tālajā 1978. gadā. 2020. gada budžetā pašvaldība bija atvēlējusi vairāk nekā 500 000 eiro tās modernizācijai. Būvdarbi sākās maijā un nu ir praktiski noslēgušies. Remonts veikts visā zālē un balkonā, ir pārplānotas palīgtelpas, atjaunoti griesti, ierīkota mūsdienīga ventilācijas sistēma, izbūvēta ugunsdrošības sistēma, modernizēta apkuras sistēma, uzstādīts jauns vingrošanas sienas un vingrošanas aprīkojums, jauni basketbola grozi ar vairogiem, kā arī vairogu pacelšanas iekārtas, kas ļauj padarīt zāli piemērot arī volejbola un citām sacensībām. Grīdas segums pilnībā nomainīts uz profesionālo. Tuvākajā laikā uzstādīs arī elektronisko informācijas tablo, un tad zāle būs atbilstoša visiem normatīviem, lai šeit varētu rīkot augstākā ranga basketbola turnīrus. Šeit nodarbosies gan skolnieki skolas, jā, sporta stundas, gan sekcijas sporta, un galvenā tā ir bāze arī meiteņu basketbolam tomēr, jā, jo sporta skolā ir pietiekoši daudz basketbolistu mums, jā, un tāpēc arī šeit būs gan sacensības, gan treniņu process. Jā. Un šīs zāle būs maksimāli noslogota gan pēcpusdienā, gan arī sestdienās, svētdienās notiks treniņa procesa nodarbības. Ja? Tāpēc es domāju, tas ir iegūms ne tikai skolē, bet arī sporta sabiedrībai kopumā. Līdz ar šīs zāles rekonstrukciju pilsētas skolu sporta infrastruktūras sakārtošana būs praktiski pabeigta. Taču pašvaldība ir lieli plāni attiecībā arī uz citu objektu pilnveidošanu un jaunu objektu izveidi. Sporta skolā dotajā brīdī tiek mainīta tātad grīda, tereleks segums jaunais, ko mēs saņēmām kā dāvinājumu no volejbola federācijas. Izprasījām no viņiem, jā, viņi uzdāvināja mums, jā, un tāpēc janvāra vidū tiks nodota arī tā zāle, un tā būs specializēta tieši volejbolam. Nu, būs moderna zāle, kur varēs trenēties un arī dažādi līmeņa sacensības arī organizēt. Tas ir viens no tādiem tuvākiem objektiem. Pārējie objekti mums ir plānos, jā. Uzlabojumi sporta objektos, jā, mums ir iecer arī 3x3 basketbolu attīstīt pilsētā ārā, jā, mums ir iecere, kuru tālāk mēs ir laikam attīstības komitejā vēl lemsim, par futbola infrastruktūras attīstību sadarbībā ar futbola federāciju Latvijas. Tā kā ir jautājums par piepušamo slēgto halli, kas varētu būt arī Daugavpilī. Tāpēc ieceres ir un noteikti strādāsim pie projekta, kas ļoti svarīgs pilsētā, tas ir vieglatlētikas manēža stadiona kompleksa attīstība. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.